Da, kas te tu sākās 47. gadā? 45. gadā Rīgas pilsētas izpildkomiteja, un tajā laikā arī Sarkana armijas rajona izpildkomiteja, jo te bija to, toreiz bija Lucavas sāla piedēja pēc Sarkana armijas rajona, taisīja lēmumu par to, ka jādala dārziņa cilvēkiem. Un kāpēc? Tāpēc, ka mums toreiz taču bija liels vagons, tēvs un skolotājs Staļins. Nu jā. Kā jūs ziniet, Staļins bija beidzis garīgo semināru. Nu, viņš arī uzcēlis to Staļina māju, kur man... Lai, bet klausieties tālāk. Un tāpēc viņš zināja, ka lai nu ko, bet cilvēkam vajag dot iespēju. Nu jā. Izvēles tiesības. Tas ir Bībelē teikts. Cilvēkam jābūt izvēles tiesībām. Un Staļins zināja, ka pie viņa... Dzīvojot cilvēks un strādājot, godīgi nevar dzīvot, ir jāzloga. Nu, un tāpēc viņš domāja tā, bet izvēle vajag dot. Labāk, lai viņi nezloga un dev tos dārziņus. Par dārziņu izpildu komiteja nebija jāmaksā absolūti neviens vārds. Neviens kapeik nebija jāmaksā par dārziņu valstī. Bet... Sanāca katru gadu kopsapulcs un nolēma, cik maksās, es pats esmu pierlījies tajās kopsapulces vien otrreiz, gan stipri vēl, cik maksās par dārziņu kvadrātmetru, lai nolgotu sargus, uzturētu pumpjus, ja, un iekārtotu ceļus dārziņos, ja. Parasti tas bija kāds pāris santī, toreiz bija kapeiks, jā? Kapeiks, principā, jā. Pa dārziņu iznāca tā, no 15 līdz 25, 30 rubļi pa dārziņu. Dārziņu bija Lucavsala apmēram 10 tūkstoši. Jā. Jo dārziņu bija tur, kur tagad ir Ušakova parks un viss šitais te. Līdz manai mājai dārziņu atnāca apmēram 53. gadā vēl nebija atnākuši līdz manai mājai dārziņas. Pamazām katru gadu mērīja klāt un tā tālāk. No, un bija nolikums, bija viena pati dārziņa kolonija. Skaidru un gaišu bija uzrakstīts. Bija katram akts lietošanas akts izdots, un lietošanas aktā bija otrā pusē iedrukāts iešā. Bez tiesībām būvēt lielāku. Būtu kā divreiz divi metri. Tualets saucamās. Jā, nē, nu vienalga, jā. Bez tiesībām stādīt ābeles un ogulājus. Nu, kas... Tikai sīpoliem tipa, jā? Nē, nu saknis varējāt zemenes likt un viss kaut ko, bet... Nu, tāds, jā. Tāds tiesības nebija. Nu, kas tur iznāca, to jūs redzēt. Dāziņi ir. Un te ir 50... Un vairāk gadu vecs sābels un vispārējais un tā tālāk. A kad, bet, kad atļautā sābels? Nekad nav atļauts. Nekad nav atļauts. Pašs izaug. Klausieties, jā, klausieties, kas notiek tālāk. Jo es esmu smūži nodzīvojis un piedzimis. Es taču zinu to un tos dārziņus pat sargājis savā laikā, jā. Mums nekad... Nevienam dārziņam nedrīkstēja būt sēta apkārt, absolūti te neko. Mums bija tā, pa gadu mēs sārgi noķērām divus, trīs zagļus, kas ielīd iekšā no ārpus, ja? Vienīgais telefons bija centrālajā būdā, tur pretī krautai, kur tā būdi, ja? Aiz savāds mēs bijām 15 sārgi nakti, 15 sārgi dienā. Katram bija svilpi, ja kaut kas sasvilpās, jā, sanāca kopā, saskrēja un aizved viņu uz būdu, piezvanīja, nu, atbrauc milicis, ja, viņiem jau toreiz tāpat bija, kartoteks un viss kaut kas, cik mēs kādreiz šitos nenodevām viņiem dzīvokļu zaļus, bieži vien. Nu, va tā viss tas gāja, un tas gāja līdz 60. gadam, apmēram. 60. gadā parādījās Rīgas balsīm un vēl kaut kur parādījās raksts. Divu gadu laikā dārziņš likvidē, šeit tais stadionu sakarā ar Maskavas 18. Gada olimpiādu. Mīļie draugi, šitie dārziņi bija visi latviski. Te nebija gadrīz neviena krieva. Redz, kas bija no krieviem.
Kā dabūju zināt, ka tos dārziņus likvidēs divu gadu laikā? Šitos dārziņus pameta un aizgāja un cauri. Nu, pagāja kādi, no 60 gadu pagāja kādi 7-8 gadi, un tad tie krieviņi, kas bija sanākuši iekšās, teica tā, johaidī, 10 000 dārziņu, iedomājies, katrs dārziņš 25 rubuļu maksā, tas ir 250 000 rubuļu, kāpēc viena kolonija, ja te var 5 priekšnieki būt? Un tāds sadalījās 5 priekšniekos. Tāds sadalījās. Mums te bija trešā kolonija bija. Nu, un pats galvenais, ko viņi izdarīja, bija tas, ka viņi savāca visus aktus un sarunāja ar izpildkomu, teika, ka aktus pagarinās nevajag tagad katrs. Nu, varbūt apsēsties. Nē. Nevis katrs ģimenes dārznieks pats gāja katru gadu pagarināt to dārziņu, bet viņš savāks tos aktus, un tad ar tiem aktiem visiem aizies un visu reizē pagarinās. Ko viņi ar to dabūja? Viņi ar to dabūja tādu momentu, ka viņi vienmēr dabūja zināt. Aha, šitais ir nomirs, tas vairs nepagarina. Bet viņi pagarina, un viņi sāk tirgoties ar šiem te, nu, zemes gabaliem. Vai dienīgi vienkārši, nu, riebās domāt, kas te notika. Un bija, pēc nolikuma bija tā. Ja tu esi dārziņā, tad tev bija tiesības būt dārziņā, tev bija līdz vai no akts, vai caurlai. Caurlai tev iedeva tad, kad tu samaksāji par dārziņu. Tagad vairs tā akta pie viņa nav pie tā priekšņa, pie tā dārziņa saimnieka. Un tad nu sākās tā zakšana. Tie sārgādi, nu, viņš aiziet vai zina, vai viņš ir, tas baigais pliks, vai ne? Un tā sākās pamazām tā zakšana. Nu, un tagad, kad atjaunojās mūsu slavenā Latvijas tagadējā republika, tagad jau vēl izgudroja, ka jāpaņem ir arī, nu, šitais te īpašuma nodoklis paņēm, vai ne? Jā. Un tā tālāk, nu, ar to īpašuma nodoklis ar nāc tā. To es varu parādīt, kā tas sanāca, tas man arī ir. Mhm. 97. Gadā, man liekas, augustu mēnesī, jeb jūlijā, man pienāk cedela no valdes, ka man jāsamaksā 341 lats laikam un cik tur tie santīmi īpašuma nodoklis. Man toreiz bija 8 lati pensija, trešās invaliditātes grupas pensija. Nu, un tad mēs toreiz bija Mēris, kā es saku, bijušais premjers Bērziņš, kā viņam bija, Bērziņš Andres laikam, nē. Gunārs? Nē. Nē, nu. Andres, a tagadējais? Nē. Toreizējais Mēris. Mēris. Viņš bija arī vienlaiku labklājības ministrs un viss kaut kas, es ar viņu vēl tiesā tikos. Pat tik dziļi. Nē, nu redzēt, pēc izglītības es esmu jurists tomēr. Jā. Nu un es strādāju viņa slavenajā iestādījumā. Bija tāds sociālās apdrošināšanas fonds vēlāk, tagad ir apdrošināšanas aģentūra, tad Šmitiņi ir. Nu, no Šmitiņas es 97. Gadā aizgāju prom, jo viņi gribēja, lai es pērku vienu māju un faktiski izlaupu sociālo budžetu. Un es viņai teicu, es to māju pirkšu, bet tikai saskņā ar to, ka viņai ir pirmais solis. Nu, tā ir tā mājas Lečpriešielā 70, ja, kur viņa pašlaik ir, viņa arī viņu nopirka. Bet tur tā cena bija tāda, kad saskaņā ar ministra kabineta noteikumiem bija jābūt ministra kabineta lēmumam, ka viņi atļauja. Un toreiz bija Makārovs laikam, bija sociālo lietu ministrs. Vladimirs, ja. Un tā piekrišanai. Un viņi man to piekrišanu nedev, un mēs sagājām lielā naidā. Un tas viņi uzrakstīja atlūgumu. 97. Gada, 16. Janvārī. Šmitiņai, no
jurisconsults Kindriksons, Mato. Bet kā tur bija ar to bērziņu, ar to mēru, jūs te stāstījāt? Tā, tiem nodokļiem. Nu, bija tā. Ziniet ko, atbrauciet, es jums parādīšu, ka es viņam aizrakstīju vēstuli tādu, kā es aizrakstīju šito, bet drusku garāku. Nu, ļoti riebīgu vēstuli. Un viss, kad es rakstīju, teica tā, kur tu guna, ā, tur jau veseli kaudz arī avīža rakstu, un es esmu bijis tur publicēts visā padarīšanā. Beigās skrēja pie manis kaut kādu te no Zemgales priekšpilsētas māju īpašnieku kaut kādu, tur atkal bija tāda komiteja, ne komiteja, kā es esmu ticis vaļā no tiem nodokļiem. Man beigās bija viss 341 lats jāmaksā nodoklis, bet tikai 39. Nu, bet protams. Nu, tā, ziniet. Nu, un tā bērziņš man atbildēja. Viņš mani mājās tā atbild. Pateicos jums par tik labā latviešu valodā, bet sarkastiskā tonī uzrakstīt. Nu, tad jāapskatās. Nu, viņa ar to mani valodā. Tāda paka. Vot šitā te miskast, kas te bija, kur, kā nu to sauc to uzņēmumu. Viņš jau vēl tagad eksistē, kas te taisījās, taisīja to tās augstcelknes pie tilta. Nu, kā viņš sauc to? Jā, nu tā viņš ir ar to mūsu vēstu. Toreiz man palika bail, jo es panācu, ka viņi dabūja vest visu to miska stārā, un viņi meklēja simtiem automašīnu veidā laukā. Jā. Nu, tad es domāju. Kāds nenovāc, bet to nekas. Jā, nu tā, pa to novāksim, tā bija kā bija. Jā, nu tie bija tādi laiki. Pasties, divi gulbi atlidojuši.